Vakar negaidītas ziņas pienāca no Liepājas, kur 17 aktieri ir iesnieguši domai lūgumu uz valdes locekļu amatiem, kam termiņš beidzas septembrī, rīkot atklātu konkursu. Esošā valde tika kritizēta vairākos aspektos un šodien reaģējot uz izskanējušu informāciju, teātra vadītājs Herberts Laukštēns sasauca ārkārtas aktieru sapulci. Uz Liepāju devās arī kolēģe Līga Gaigala un viņa gatava ziņot par jaunumiem no Liepājas. Labvakar, Liene, labvakar, skatītāji! Es atrodos šeit Liepājā, Liepājas teātrī, un burtiski pirms nepilnas stundas ir noslēgusies sapulce, kurā tikās Liepājas teātra aktieri, Liepājas domas pārstāvi un arī ilgadējais Liepājas teātra vadītājs Herberts Laukštēns, lai izrunātu samilžušās problēmas. Un tāpēc es šobrīd esmu aicinājis uz sarunu Herbertu Laukštēnu kungu. Labvakar! Kā jums beidzās saruna un vai tapa kaut kas skaidrāks? Nē, netapa nekas skaidrāks. Man jāturpina strādāt, jo ir plāni, kuri ir jārealizē. Es visai trupai paskaidroju organizāciju, kāda ir uzbūvēta Liepājas teātrī. Izstāstīju, kam es piekrītu, kam es nepiekrītu, klasificējot kā tādas pārmetums nevietā. Jautājums, vai kā ir tīri emocionāli, jo tad, kad kolektīvs vai ko jūs vadat un ilgstoši, jo man liekas, ka viss teātri ir viena ģimene, izsaka tādu kādu pārmetumus un tā kā neusticību, vai tas emocionāli nav ļoti sarežģīti jums pašam? Kā jūs jūtos? Slikti jūtos. Tāpēc, kad es esmu ieguldījis savu mūža lielāko daļu, svarīgāko daļu šeit, izveidojot šo teātri. Slikti. Teiksim tā, ko jūs plānojat nākotnē darīt un kā jūs prognozējat, kā šī situācija atrisināsies? Es neprognozēju. Man ir pienākumi, kas man ir jāpilda, ko man dod līgums, nosaka līgums. Man ir jādara viss, lai sezona sāktos, lai izrāde pēc repertuāra plāna notiktu, atvērtos priekškars un skatītāji redzēt izrādi. Vēl kāpēc jums, kāds ir jūsu skaidrojums, kāpēc šāda situācija radusies un kā te aktieri saka, tas burbulis brieda, jūs taču noteikti kaut ko iekšēji jutāt vai kāds ir jums skaidrojums, kāpēc tas tā vispār notika? Šo jautājumu es atsakos atbildēt. Man ir, tas ir patiesībā liels pārsteigums. Man ir savi pieņēmumi, bet es šobrīd negribu dalīties ar pieņēmumiem. Paldies jums par sarunu. Vēl veiksmu un es ceru, ka Liepājas teātra jaunā sezona būs tikpat spoža un spilgta, kā bija iepriekšējās. Paldies, Laukštēnu kungs. Mēs turpinām sekot Liepājas teātrī notiekošajam un rītā būs arī plašāks sižets par šeit izveidojušo situāciju. Tagad mēs atgriežamies studijā. Liene?